Sveika, Keitene, es izskatu KTV. Jā, pūkstens 9 dienu no rīta. Un es tikai tā taisos uz Mežbrau. Gaiļenes. Tie, kas seku Instagramā, bet ne par to. Septembris ir. Tagad ir septembris, jūs varat zināt. Es septembrim beigam, es dodu daudziem mērķiem atlaidīts. Jo, tie, kas ir pasūtīt. Jo, kā nekā būtu pirmā septembrim dzimeni. Es vēlos šo mēnešu visiem atlaidu. Pārsūdumi ir daudz. Tie, kas ir pārsūdus, liels paldies jums. Cerams, ka jums preces ļoti labi kalpus. Tas varbūt labi, ja jums labi kalpu, nevis viņš izšķaidīt kaut kur tam līdz vai izmest. Un, pakojot vēl, ja kāds ir pārsūdīt, mani Instagramā var rakstīt. KTVYTLV Man atradzis tur un... Un var pasūdzošu preci, vai KTV Merch Shop. Tur arī man var sazināt. Man ir divi profili, KTV Merch Shopā būs atkal drīz jaunas bildes, no ko preci ir pasūtījuši viena meitene savam puisim alus kausu un mini teikveku. Tā kā gaidat vēl jaunas bildes. Tā ir profila līdz otrdienai preci jātam pie manim. Un, jā, dzīvojam tālāk. Tagad vēlam Tie, kas vēlas, droši var pasūtīt preci, jo atlaides dotu tikai šomēnes, un nākamēs paliek standarta cenas, kāds ir iekšā, nu, kas iekšā KTV Merch Shopā. Jo tur arī vēl bišķi atlaides iedikts. Bet es pēc tam pamainies cenas, tur trijām lietām ir, es bišķi, tur ir 2 eiro noņemts nost, plus jau visai pasūtīt svaru paņems procentu un bišķi nost. Un, protams, paldies, skatījieties, abonēt kanālu, nospiet laiku, un tiekamies uz nākušajai videoklipam, un gaidiet arī labdarīt projektu #2, jo es pie visu strādāju. Labi, viss materiāls ir safilmēts, samontēts, bet es slaidīšu tikai vēlāk, lai jums nerviņus pakutināt, jo es negribu laist ārā materiāls, un pēc tam saviem heit. Jā, bišķi jums visiem nomierināties, un tas tā. Bet ko es vēl gribētu pateikt to, ka droši abiem kanālu, un tad tiksimies nākšajā reizē. Tev ir neviens izskat KTV, un tiekamies uz nākamajā reizē, un paldies visiem tie, kas no šī brīža pasūtu arī mērķi. Čau!